Re, viss ēters ir te! Gandrīz jau mēnesis pagājis, kopš skolēni ir atgriežušies skolas solos, un skolēnam nepieciešams kvalitatīvs uzturs, protams, un daudz ēdinātāji ilgstoši uzsvēruši, ka par esošo finansējumu nodrošināt ēdināšanu nav iespējams vispār, pat nerunājot par kvalitatīvu un prasībām atbilstošu ēdināšanu. Jā, un tieši tāpēc ir pašvaldības, kur par bērnu ēdināšanu izglītības iestādēs jāveic vecāku līdzmaksājumi. Un par situāciju galvaspilsētā šorīt saruna ar Rīgas domas izglītības, kultūras un sporta departamenta direktoru Māri Krāstiņu. Labrīt! Labrīt. Vēl tās pēdējās dienas rīt arī septembrim, tad īsumā, kāda ir aktuālā situācija par bērnu ēdināšanu skolās, bērndāzos šobrīd septembrī, vēl pēdējās dienas septembrim ir? Tātad no 3. oktobra mums uzsākās vecāku līdzfinansējuma režīms bērndāzos un skolās. Tas nozīmē, ka vecākiem būs jāpiemaksā par ēdināšanu. Bet to, ko es gribēju uzsvērt, ka tātad tāpat kā līdz šim daudz bērnu ģimenēm, kas reģistrētas Rīgas reģistrā arī bāriņiem, būtībā bērniem, kas nāk no mazstarīgām ģimenēm, kam piešķirts atbilstošs sociāls status, viņiem tāpat kā līdz šim ēdināšana finansēs pašvaldība. Bet nu, savukārt tiem, kas savukārt pāriem bērniem, tad daļēji vecākiem ir jāfinansē šī ēdināšana. Izņēmums, es saprotu, ir 1.–4. Klases, kur joprojām ir ēdināšana no pašvaldības budžeta, tur nav jāpiemaksā nekas. 1.–4. Klases ēdināšana finansē valsts un pašvaldība līdzīgās daļās. Kas ir šis līdzmaksājums? Cik liels tas ir? Kas to administrē? Kā vecākiem zināt, kas ir jādara šobrīd? Jā, nu šis ir tas darbs, pie kā mēs intensīvi strādājam, jo patiesībā kopš lēmuma tika pieņemta aprīlī un mainīta septembrī. Tātad ēdinātāju šobrīd būs ēdinātājiem vecāku attiecības un vecākiem jāmaksā ēdinātājiem šī sava maksājuma daļa. Līdz ar to skaidrs, ka arī to vajag administrēt. Un tas ir šī brīdī pilnīgi ēdinātāju atbildība tur, ka mēs kā Rīgas pašvaldība vienkārši atbalstam viņus informatīvi un zinām arī organizatoriski. Jāslēdz līgums? Jā, tas nozīmē, ka katram vecākam jāslēdz ēdinātāju līgums, lai tas būtu vienkāršāk. Ēdinātāji ir paņēmuši ārpakalpojumu, izvēlējušies, un tas nozīmē, ka izveidot vietni pusdienlaiks.lv, kur savu darbību uzsākus ir patiesībā vakar, un tā galvenā būtība ir tāda, ka šo vietni vecāki varēs noslēgt līgumus, tie, kas vēlēsies veikt maksājumus ar ēdinātāju, un patiesībā, kas ir svarīgākais, arī ievietot atteikumus gan brīdī, ka bērns neēdīs, jo tas arī svarīgi arī no tāda optimāla, organizatoriskā viedokļa, optimālā viedokļa, ilgspējas viedokļa, lai patiesībā ēdiens netikt pa velti sagatavots. Bet, nu, protams, tā kā tas ēdinātājiem arī tas liels izaicinājums, jo Rīgā ir vairāk nekā 93 tūkstoši bērnu kopumā, tad skaidrs, ka šai sistēmai, lai viņi ieviestos tik īsā laikā, tur varētu būt organizatoriskas problēmas, varbūt vietne nestrādās tā kā, varbūt mēs esam pieraduši, varbūt arī pirmdien, otrdien, trešdien skolās būs kāda uzmēšanās pēdnīcas. Un tāpēc es tiešām lūgtu vecākus ar sapratni izturēties pret šo procesu, jo nu, mums galvenais mēs ir paēdināt bērnus, un vienkārši visas šīs organizatoriskas lietas mēs novērsīsim laika gaitā, jo tas ieviešanas periods patiešām ir ļoti, ļoti īss, un mums nav laika viņam pienācīgi varbūt sagatavoties, kā mēs gribētu. Vai ir iespējams tā kopumā pateikt, kurš tad ir pēdējais datums, kurā šis līgums ir jānoslēdz, lai 3. oktobrī bērni jau tiešām saņemtu savas pusdienas? Nu, faktiski, ideālā gadījumā šim līgumam jābūt noslēgtam jau līdz pirmdienai, lai šīs maksājuma attie vecāku un ēdināta maksājuma attiecības būtu nokārtotas. Taču, nu, protams, ka, nu, protams, ka saprotot šo procesu varbūt apjomu, zināms pielaides noteikti, ka mēs rēķināsimies ar to, ka varbūt tie līgumi dažas dienas vēlāk var tikt noslēgt. Labi, piemēram, nav noslēgts līdz 3. oktobrim. Piemēram, 7. oktobris, nākamā piekdiena vecāks vēlas noslēgt līgumu. Tā var darīt, vienkārši tad nākamajā nedēļā varētu saņemt šīs. Nu, tas būtu nu, ideālā gadījumā, protams, ka vecākam ir iespēja izmantot gan šo vietni, lai slēgt attālināti, gan arī slēgt līgumu parastajā formātā, ko mēs neiesakam. Tas nav viss pareizi. Nu, drīzāk mēs runājam par pirmdienu, otrdienu, trešdienu, kur tad tiešām nav bijis iespēja šo līgumu noslēgt, nu, tad lūgums to izdarīt. Jo, nu, principā, vecākiem, nu, tagadā brīdī arī, kad ēdinātāji īpaši skolās, uzsāks teiksim, šo bērnu plūsmas kontroli, tad skaidrs, ka viņam būs jāpaliecinās, nu, vai šī brīdī līguma attiecības ir noslēgts un teiksim, bērns vecāki ir gatavi apmaksāt šo ēdināšanu. Jo skolās arī, kā mēs zinām, vecāki var atteikties no šīs skolas ēdināšanas. Ja skolēns mācās 1. līdz 4. klasē, un tad šis ir tas posms, kurā saņem valsts un pašvaldības finansētas brīvpusdienas, vai arī tad ir jāslēdz līgums? Tajā gadījumā līgums nav jāslēdz. Tas, ko mēs, protams, rosināsim, bet nu, to mēs arī
oktobra laika arī vēl atsevišķi runāsim vecākiem, protams, ka būtu atbildīgiem un pieteikt šo pusdienu atteikumu, lai liek ēdinātājs nesagatavo ēdienu un arī nevajadzētu valsts un pašvaldību līdzekļus liek izmantot. Bet savukārt, ja šis atteikums nav veikts, tad vecāks attiecīgi par to dienu arī maksā, nu, jo viņš pats nav... Jā, jo ēdinātājiem, jo tieši tā, tas atteikums ir šobrīd paredzēts, ka jāatsaka līdz iepriekšējās dienas 9 vakarā, tieši tāpēc, lai varētu ēdinātājs sagatavoties. Jo, nu, principā, tas ir tās ilgspējas jautājums, tieši tāpēc, lai mēs īpaši šajos krīzes apstākļos mēs negatavotu vai patiesībā lieku pārtiku netērētu. Un tad vēlreiz precizēsim, tātad attiecībā uz skolēniem, nu, sākot no 5. Klases, tas līdzfinansējums, kas ir no vecāku puses, ir 1,15 € un savukārt attiecībā uz pirmsskolām tie ir 2 €. Jā, tieši tā. www.pusdienlaiks.lv, tur ir plašāka informācija. Un, nu jā, mēs runājam, ka ēdinātāji, protams, vēlas nodrošināt arī kvalitatīvu un pilnvērtīgu sabalansētu uzturu. Vai esat pārliecināti, ka, nu, teiksim, mainot, teiksim, ieviešot šādu sistēmu, arī šīs izmaiņas, ņemot vērā, nu, būs šāds uzturs mūsu skolēniem? Nu, mūsu mērķis ir tas, lai šis kvalitātes uzturs skolās būtu, jo atceramies to, ka 1,42 € jau patiesībā bija spēkā šī summa jau vairākus gadus. Par to, ka jāpalielina šī summa, mēs runājam jau gada sākumā, pagājušajā gadā, tad nāca Krievijas iebrukums Ukrainā, kā rezultātā šīs izmaksas pozīcijas vēl palielinājās, un līdz ar to šī summa, kas sākotnēji bija domāta 2 € skolās, šobrīd jau 2,15 €, un līdz ar to skatīsimies, kā tas būs arī turpmākajā laikā, jebkurā gadījumā mums jāatrodas balanss starp kvalitāti un šīm izmaksām, saprotot to, ka bērniem ir jāēd, bet arī mēs arī gan pašvaldība, gan valsts, gan vecāki var atļauties, maksāt tik, cik varbūt varētu ļauties. Labi, mēs sakām lielu paldies par šī rīta sarunu un par visu skaidrojumu. Un tiešām varam mudināt arī vecākus vēlreiz neatlikt to līguma slēgšanu uz nākamo dienu, izdarīt tik tiešām to šodien. Gan lai ēdinātājiem būtu vienkāršāk, gan arī lai jūs paši būtu droši, ka bērns dosies uz skolu vai uz bērnudārzu un varēs neuztraukties par to, vai viņam būs vai nebūs tā pusdienu porcija, ja mamma ir aizmirsusi noslēgt līgumu laicīgi. Tā kā paldies par sarunu, sakām Mārim Krasiņam. Rīgas domes izglītības, kultūras un sporta departamentā.